Pavasara stila darbiem Spice. Mans vārds Laura Saulīte, un šis kanāls top sadarbībā ar tirdzniecības centru Spice. Lielu paldies gribēju pateikt epizodes atbalstītājiem, zīmolam Dr. Hauška, zobārstniecības klīnikai Dental Art un zīmolam Magne B6. Pie mums šodien ciemos ir sejas fitnesa un sejas modelēšanas speciāliste Ieva Neļķe. Es gribēju sākt ar tavu, tā teikt, pirmo profesiju, kas ir vēl pirms. Kad es sāku savu profesionālo ceļu šajā jomā, tad man sākums bija tieši sejas fitness vai nemadērna sejas vingrošana. Esmu tēmas dinozaurs. Viss tā nopietni sākās caur mani un bija jau vairāk kā 10 gadus atpakaļ. 19 tūkstoši sekotāju, un man šķiet, ka iespējams liela daļa, vismaz tie, kur tev ir piesakojušies salīdzinoši nesen, nemaz nenojauši, ka tava pirmā profesija bija stilists, grimu mākslinieks un arī dzene pasniedzējs, un tas viss sākās Biruts Magels skolā. Jā. Jā, diezgan. Tas ir liels posms manā dzīvē, tie bija 10 gadi. Es arī strādāju žurnālos un reklāmās un filmēšanās kā stilists, kā grimētājs, apmācīju veselu paudzi, kuri tagad man ir pieaugušas sievietes, kuras sauc man uz ielas mīļā skolotāju. Man tas skolotājs, visu laiku tās mācītājs citiem, laikam kaut kā tagad jau man liekas, ka man ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir tā ielikts. Ka tas ir savā ziņā tavs aicinājums. Jā, tas ir pilnīgi, es agrāk par to tā nedomāju, vienkārši, tā sanāk un es tā arī eju to ceļu, bet tagad es jau varu teikt, ka jā, 100 punkti. Kurā brīdī un kā tu saprati, ka stilista grimu mākslinieca nav gluži tas, kur tu vēlies pavadīt visu savu atlikušo profesionālo dzīvi, un kā parādījās tava interese par sejas fitness, kā tu saki, kā to nemodernu dēvēja? Jā, bet sejas fitness strādā, ja? Tā kā mēs viņu neapžosim, vienkārši izrunāsim to plašāk. Manā dzīvē pienāca tāds posms, ka vajadzēja kaut ko mainīt, jo par stilistu vairāk es it kā tur, kur es biju Biruts Magels stilists skolā, palikt es vairs nevarēju. Tur ir privātas lietas, viņas ir zināmas. lūk, es nezinu, vai tas kādam ir interesanti vispār to pieminēt. Un man vajadzēja kaut ko mainīt. Es nezināju, ar ko es nodarbošos. Es domāju, vispār taisījos nodarboties ar uzņēmēju darbību. Man prātā nenāca nekāds sejas fitness un visu. Tas, ko es tagad daru, tas nav nācis tāpēc, ka es tur biju izdomājusi, teiksim, kā tādu modas lietu, kaut ko iet pretēji standartiem, ja tur ēdīsim eko vai tur pretinjekcija. Jā, kaut ko tā. Tas nebija tā paredzēts. Vienkārši vienā brīdī man bija tāda satikšanās ar tādu manu pirmo kolēģi, kas bija sieviete tajā brīdī par manīm 10 gadus vecāka. Viņai tā bija problēma, mēs vispār man tas ne silts, ne augsts, tur 30 gadiem. Bet tas, kas notika, mēs tā kā atradām cilvēku, kas varētu, tur no, man liekas, Pēterburgas, jā, sieviete, kas varētu mums iemācīt. Moments bija, kāpēc es tajā visā paliku, nevis tāpēc, ka man uztrauc krunkas vai man uztrauc novecošanās. Man arī tagad tas tā baigi neuztrauc. Vienkārši palika nenormāli interesanti. Tāpēc, ka izrādījās, ka tā tēma ir kaut kāds melnais caurums. Neviens neko nesaprot. Kosmetoloģija dara savas lietas, liekas, ka uz viņiem attiecās seja, bet seja nav tikai sejas ādas kopšana. Tas ir kaut kas stipri vien dziļāks. Tas, uz ko tas varētu attiekties, patiesībā bija fizioterapija, bet fizioterapija kategoriski tur vispār neskarās klāt, tāpēc, ka viņi domā, ka tas attiecās lauciņš, viņi tā sadalījušie. Tie kosmetologi un tie ir fizioterapēti, ja? Tur kakls muguru viņiem, tas tur viņiem, ja? Mēs tur viens otram nē. Un neviens nevarēja atbildēt uz vieniem jautājumiem. Viss ir kaut kādos mītos, vienmēr bija tīts, kaut kā tur izstēpīs, to tur nedara, tas, kas sievietes, ko viņas dzīvo ar to, tu krunks rodās no tā, ka jūs tur dzerat sulu no salmiņa, ja? Visādi šitādas te muļķības, un tas bija tas tāķis, kāpēc es vispār tajā pavilkos līdzi iekšā. Un tāds sākās patiesībā, protams, ka nebija jau neviens, kas iemāca, tas ir, ja mani tagad man iedotu toreiz tos 10 pārgadus atpakaļ,
kāda es zinu un saprotu tagad visu, ja? Es būtu laimīga bijusi, bet viss tas, protams, izvērtās par tādu riktīgu pašmācības ceļu, tāpēc, ka neviens neko neru, katrs runāja kaut ko savu un beigās nu, smiekli nāk tagad skatoties atpakaļ ja, to visu. Un tas pašmācības ceļš, tas bija visinteresantākais, jo mēs paši sameklējām fizioterapeutus, paši sameklējām osteopātus, vienkārši tā nosēdinājām intervijas formātā un sākām uzdot visādus jautājumus, uz kuriem viņi mēģināja visādi atbildēt, kā nu viņi varēja. Un tā dzīme tā izpratne par to, kas tad tur īstenībā ir un kā tas īstenībā notiek. Un tās lielās atbildes nāca tieši no osteopātijas puses. Es nezinu, vai tas sakrīt ar to laika posmu, ka tu profesionāli centies sevi savā ziņā no jauna atrast, bet to es teiku, uz manā pieredzē bija periods, kad darbā esmu jutusies sevi par daudz iztērējusi. Es nevis žēlojos, bet uzņemos atbildību un situāciju mainu. Es gribēju nedaudz pieskārties arī šim dzīves posmam, jo man šķiet ļoti daudzi runā par tādu profesionālo pazaudēšanos. Varbūt tev nu jau ar pieredzi un saprotot, ko ir iespējams mainīt vai darīt citādāk. Varbūt tev ir kāds padoms, ka tu nonāci šādu lielu lēmumu priekšā mainīt profesiju, kurā tu biji strādājusi 10 gadus. Par kuru profesiju iet runa? Par pirmo profesiju, kas bija stilists, grimu mākslinieks. Ā, nu palika vienkārši neinteresanti. Bet tur bija tādas apstākļu sakritības. Es nedomāju, ka tas būs godīgi nu, tieši šādā griezumā to visu izrunāt. Bet tas, ka mēs katrs strādājot, es, jebkurš, ja, nonākam pie kaut kādā brīdī tām izdegšanām, nu, ka tu visi tu saproti, ka tev dārši nenes nekas prieku un tev jau riebjās un tu jau dusmīgs celies no rīta. Un gaidi. Lamājoties. Jā, jā, un tu jau, domā, un tu jau satiec varbūt klientu un domā, ka dievs, ko, nu, jā, vai kaut ko tam līdzīgi. Es domāju, ka katrās jomās cilvēki šitā te izdeg. Bet ko es varu pateikt? Nu, es ļoti kārtoju savu dzīvi, jo... Man nav nekādas problēmas vairāk. Nu, man arī man nekad nav bijis arī problēmas atteikt. Es nekur neskrienu, kur man nevajag. Es arī neko nevienam nepierādu. Man nav sajūtas, ka es varētu kaut ko nokavēt, kad es varētu kaut ko nedabūt vai vēl kaut ko tādu. Ja? Nu, protams, varbūt tas nāk arī vēl, nu, ar gadiem tā kā vēl vairāk, vēl stabilāk tu tā kā nostājies. Ja? Es ļoti uzmanu sevi. Es arī esmu bijusi ar nevis iepriekšējā profesijā, bet arī šajā te, pat patiesībā, pat tajā iepriekšējā vēl tā, nevisai kā šeit, strādājot, teiksim, ikdienā ar klientu. Ka es jau izmainīju radikāli to momentu, tos 3 gadus atpakaļ, kā es minēju, kad es sapratu, kad es aizvēru kabinetu un atdevu telpas. Ja? Na, nu, es, protams, visu laiku es līdzīgi kaut ko darījusi, bet man bija daudz darba ar klientu privāti, nu tā kā, ja? Uz kušetes. Ja? Un tas ir tas smagākais posms, ko es nu, no sevis ja, tā kā atceros. Bet saprotu, ir arī dažādi cilvēki. Mēs esam ļoti, ļoti dažādi. Es nekad nevarētu būt kabineta meistars. Un tāpēc, ka mani nu, nesārā vienkārši. Ja. Vienmēr paralēli bija kaut kāds apmācības, vienmēr mazās grupas, profesionālās grupas, viss kaut kas tāds. Un es esmu cits tips. Tāpēc visi nevar darīt visu. Ja, un man, teiksim, tas monotonais darbs, viņš mani ļoti, nu, tā kā spieda. Man nebija garlaicīgi, tāpēc, ka es tajā darbā varēju ar klientu visu izmēģināt, saprast. Tas ir atklās, burvīgs atklāsmju laiks, ja, no kā es nu, varu pateikt, ka jā, es esmu pieredzējis cilvēku šajā jomā, un tas arī ir tas laiks. Bet, nu, attiecīgi mans psihotips visu laiku rāvās kaut kur ārpusē uz plašāku auditoriju, ja? Un tad vienā brīdī tas pat nebija saistīts ar cita Covid. Covid vārdu vēl neviens tajā laikā nezināja, ka es jau visas pieņēmu lēmumu, kad es pamēģināju mazliet Instagramā pastrādāt paralēli savam darbam ar klientu, nu, tā kā privāti. Es sapratu, ka, nu, nevelk neviens ne otrs, un tas vēl, nu nevar, nu, tur, tas nav iespējams, nu, 100, ja, ja tu gribi. Un tā es sapratu, jā, kad es gribu vairāk uz turieni. Tāpēc, ka mana plašāka auditorija, tas ir vēl interesantāk. Un viss, un tad, nu, viss, es aiztaisīju telpas ciet. Un tad sākās Covid, un, protams, viņš nospēlē pa labu vēl vairāk tajā visai situācijai, ja?
Es varbūt neatbildēju uz to jautājumu par to izdekšanu. Nē, es vienkārši tevī klausījos un domāju, ka es savā ziņā tevi ļoti apskaužu, jo man šķiet notver to sajūtu, ka tev nav bail neko nokavēt, ka tu esi brīvs savos lēmumos un spēj pateikt nē. Kad, nu, man šķiet tās ir tās lietas, pēc kurām mēs visi dzenamies un kuras savā ziņā mums ir grūti. Arī tā paša Instagram dēļ, jo mēs mūžīgi salīdzināmies un tad mums mūžīgi ir tā sajūta, vai mēs nokavējam, vai mēs paspējam, vai mēs esam tur, kur mums ir jābūt. Un man šķiet, tā ir tāda ļoti laba iezīme vai prasme, ko apgūt dzīvē. Es domāju, ka... Nē, nu, saprot, kā lai tu no atkal no visām pusēm var apskatīties. Nu, pirmām kārtām, nu, cik tu esi pašpārliecināts, ja? Nu, es saprotu, es nevaru neko nokavēt, saprotiet? nu, nevaru. Un, ja es tur nebūšu, tas nenozīmē, ka vai manas neatnāks. Nu, arī tas ir jāsaprot. Un jāsaprot arī, ka konkurence neeksistē. Ka tā ir tāda izdomāta. Ja, jo cilvēki pievalkās pie cilvēkiem kaut kādu savu motīvu vadīt. Tāpēc es arī teicu, ka mans klients nekad neaizies pie tevis. Un pat, ja viņš aizies ekskursijas nu, tā kā dēļ, tas pat ir veselīgi viņam, viņš tāpat atnāks apakaļ. Un tāpat tās kā tavs klients nekad nenāks pie manis. Vai un viņš aizies, tad varbūt viņš nav mans klients? Nē, nu, ja pat, ja viņš, jā, nu, tā tad viņš nebija tavs klients, jā, tā tad viņš bija mans klients. Un nav tev pat jābūt labākai par mani. Saka, kur tas fenomens? Nav jābūt zinošākai, nav jābūt tur labākai vēl kaut kaut kaut. Viņa pievilksies pēc kaut kādiem saviem par, es nezinu, enerģijas, kas tur ir, ja? Ir vienkārši mēs katrs kaut ko vienam varbūt tiešām ir svarīgi, bet tas profesionalitāte, pieredze un vēl kaut kas. Tad citas pievilkās citu iemeslu dēļ, tāpēc mēs nevaram, nav tā. Tu nav jēga ne par ko cīnīties. Tev vienkārši jāparāda sevi, kvalitatīvi, ar to, ko tu zini, to, ko tu vari, kā tu to dari, un cilvēks pats izvēlēsies, kur viņš ies pa labu vai pa kreisi. Protams, es arī reizēm, skatos tur uz dažiem labiem un tā domāju, nu, vai tiešām? Ja? Bet jā, redzi, tiešām. Viss notiek. Katram savs. Taisnība. Turis piekrīt. Atgriežoties pie galvenās mūsu šīsdienas tēmas, sejas fitness un sejas manuālās modulēšanas speciālisti, estētiskās teipošanas sejais, sejas fitness un sejas masāžas programmu autore. Ja tev būtu pavisam salīdzinoši vienkāršot jāizstāst, kas ir tas, ar ko tu ikdienā nodarbojies? Starp citu, šito visu uzrakstīt nemaz nebija tik viegli. Nav tā, ka es esmu tik pat... Ja, vienkārši tev vienā brīdī jāsaņemās, un tas šitāds te teksts par sevi ir jāuzraksta. Jo tā viss ir taisnība. Nu, ko tu tur tā ir? Autori, ja? Bet es ļoti labi atceros, ka šito te rakstīju, ka man tā kā, vai tieniņi tik drausmīgi, gari un tik pretenziozi un tā, nu tā. Un tad bieži vien, lai kaut ko tādu, nu, tik lēcīgi uzrakstītu, ja? lai kaut ko tik lēcīgi uzrakstītu, es citreiz paskatos uz lēcīgām Instagramerēm. Tas tā iedvesmojos, jā, motivējos, es domāju, a ko? Galu galā, ja? Nu, aptuveni kaut kā tā, tā kā tas tik viegli arī nemaz tāds daži lietas, kas tik viegli nenāk. Tā, kur bija jautājums? Par to, kāda tad izskatās tavu profesionālā ikdiena un kas ir tas, ar ko tu tā vienkāršoti, ja tu vari izstāstīt, nodarbojies? Nu, ar ko es nodarbojos? Tātad es apmācu dažādas pašmasāžas tehnikas ķermenim sejai vai vispār dažādas tehnikas anti-age estētiskās uzlabošanas nolūkos. Un kāda izskatās tava profesionālā ikdiena? Es saprotu, ka tev ir arī kurs, kurs to organizē, vai šobrīd ir kāds aktīvs, kurā ir iespējams piedalīties, vai tev ir periodiski ciklis? Jā, nu, tā kā es esmu pati sev saimniece. Jā, tad es sevi regulēju. Kā es jau teicu, es jau baigi uzmanos ar sevi. Es, ja jūtu, ka nebūs, tad es apstājos. Jā, tāpēc, ka nu, šitas viss ļoti izsmeļ tieši tāpatās. Un, ja varbūt tādā parastā darbā tev pietiek tur trīs brīvdienām, lai to nu, tā kā atgūtos no tā, lai tu, jo kur ir, tu jau visu laiku dod. A te tu tiešām, tev vajag radīt, vēl nerunāt jau to vēl pārdot. Un vēl iedot, ja? Līdz ar to tu tāds cilvēks orķestrs jau vien sanāca, un tas emocionāli ir ļoti, nu, tā ņemoši.
Un līdz ar to es sev sargāju, jo es tā regulēju. Es jūtu, ka tā. Tagad ir aprīļa mēnesis, tikko ir beidzies labbūtības maratons. Nē, es nevarēšu vēl. Es vēl būšu nu, tā kā izsmēlusi sevi. Ja, tā, maijā es jau varēšu. Ja? Un tad es uz maiju, teiksim, esmu jau salikusi profesionālās apmācības. Kuras mācīšu profesionāļus, tur vai tie būs fizioterapeuti vai masīri vai kosmētiķi, kas nāks un apgūs to manuālo sejas modelēšanu savam darbam ar klientu uz kušetes, līdz ar to nu, tā ir tāda kvalifikācijas celšana. Jā, un tad es taisīšu jā, arī kursus manuālajā sejas modelēšanā sievietēm pašām priekš sevis, kā to darīt. Maijā, jā, maijā man būs spēks. Tātad tu apmāc ne tikai sievietēm priekš sevis, bet arī profesionāļus. Jā, jā. Un vai šīs programmas ievērojami atšķirās, jo es ticu, ka profesionāļiem izstāstīt kaut kādas salīdzinoši elementāras lietas ir vieglāk? Un, Nē, tas nav tā vieglāk, jo nav tā, ka viņi būtu kaut ko no tādas puses, kā es to stāstu mācījušies savās nu, tradicionālajās skolās tur. Tajās pašā kaut vai, nu, es nezinu, kur kosmētiķu koledžā vai vēl kaut kur. Tur māc pilnīgi citas lietas. Es dodu pilnīgi kaut ko citu. Un tālāk, tad, nu, bet šajās te profesijās tāpatās kā tam pašam stilistam, frizierim un visam. Un visu laiku ir jātīstās. Un tad jau tu mācies visu kaut kur. Nu, jūs domājat tādā ziņā vieglāk nekā sievietē viņas mazāk. Es nezinu, man liekas, ka es tik labi stāstu, kad es varu visiem visu pastāstīt, tā kā vajag. Tas man varbūt dā. Es gribēju nolasīt kādu citātu par laiku, kad tu centies rast atbildes uz jautājumiem, kā tie iepriekš minēji. Esmu cilvēks, kuram tā vienkārši neko nevar iestāstīt, un interesējoties par sejas fitnesu, es visai ātri sapratu, ka problēma nav tur, kur to vizuāli redz. Tā sāks mans pašmācības ceļš, apmeklējot visdažādākos kursus un ar jautājumiem tiranizējot arī osteopātus un fizioterapeutus. Liekot bildi kopā, kļuva skaidrs, ka mūsu organismā viss ir saistīts. Galva jau nestāv atstats no ķermeņa, sejas izskata ietekmē neskaitām iemesli, savilkt muguras muskuļi, kakls, kur pozīcija ir nobīdījusies nepareizi novietots iegurnis, pat ķeizargrieziena rēta, kas pa organismu fasciālajām ķēdēm velk uz leju arī sejas audus. Tad sanāk, ka sejas pašmasāža, grūtības izmērāt? Jā, tas to viss ķerās, tas ir. ir tāda aizberga maliņa, jo patiesībā, kā tu mini, tas viss ir saistīts un iespējams, nezinu, plakstiņu noslīdējums vai sejas ovāla noslīdējums ir tiešā veidā saistīts ar kādu citu ķermeņa zonu. Jā. Tā ir tāda fizioterapija visam ķermenim. Tad jautājums, ko mēs varam it kā izdarīt ar seju, ja mēs pilnīgi skaidri pēc fakta anatomiski un fizioloģiski saprotam, ka viss savstarpēji saistīts. Nu, redz, es jau arī saprotot to nevienam nemeloju. Es jau arī saku, ka jāstrādā ir ar ķermeni. Tāpēc jau, teiksim, tādos lielākos projektos, kā bija tikko labbūtības maratons, mēs taču tur stiepjamies, taisam limfātisko vingrošanu. Es vispār visiem lieku stiepties, tāpēc, ka tas ir ātrākais, obligātākais, neatkarīgi no tā, ko mēs visu daram, kas patiešām atstās iespaidu uz sejas estētiku. Ja? Protams, es apmācu pašmasāžas tehnikas, tad es viņām lieku kaut kad stiepties. Tad, nu, es nedomāju, ka vajadzētu uztvert tā, ka no manis atnākot ar vienu reizi, piedaloties vienā projektā, tu tagad visu dabūji un tagad tu vari dzīvot. Ja? Nu, nē, nav jau vienas ideālās metodas, ir metožu kopums. Un es jau arī viņām visām saku, nu, kur jūs skrienat? Pirmām kārtām nevajag censties paņemt, nu, tā kā pēc, nu, domāt, tā viena lieta domāt, ka tu paņemsi visu, otru lietu arī grābt visu, ja? Tāpēc, ka tu nesagremos. Jo, lai tas patiešām ieietu tavā ikdienā, nu, kļūtu par tavu dzīves ritmu, tu taču, ja par rutīnu, tad, kad tas jau ir viss, tā jau kā tīrīt zobus. Tev vajag kaut kādu laiku pavadīt tajā un pamazām pa posmiņam pieredināt sevi darīt tādas lietas, ja. Nu tagad jau var tie kurš mums tas sestais vai septītais labbūtības maratons bija, ja, ko meitenes saka, es jau esmu no pirmā maratona stiepšanās ir mana ikdiena, ja. Nu, es, protams, esmu ļoti priecīga par to, ja, tāpēc, ka tas būs, nu, ne tikai par sejas estētiku, tas arī muguras veselībai būs ļoti forši.
Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 Fast un MAGNE B6 Sleep ar 10% atlaidi. Domājot par mūsu ikdienu un par to, kad mēs vispār izvēlamies pievērsties kaut kādiem, nezinu, gan sevis kopšanas rituāliem, tas pārsvarā ir tajā mirklī, kad mēs jūtam, ka ir radusies nu jau problēma. Nu jā. Bet arī kopjošās kosmētikas industrijā aizvien vairāk tiek runāts par to, kā anti-aging krēmi ir jāsāk lietot vēl pirms tas aigings ir piesadzies. Kā ir ar šīm pašmasāžām? Vai preventatīvi tās ir jāveic jau no agras jaunības? Jā, jā. Un, nu redz, ar cilvēku kaut kā ir jātiek galā un kaut kā viņš kaut kam jāpiesaist. Līdz ar to, teiksim, tā tirgus maniere, kā to darīja un kā cilvēks ir pieredz to dzirdēt, tad viņam sadalīja tos sejas krēmus pa vecumiem, jā? Tādam posmu, tev skaidrs, tev nav jālauz galva, tev nav vajadzīga speciālas konsultācija, viņi labi tirgojās, viss notiek. Bet viņš jau to pārnes arī uz pārējām sfērām. Ja, arī, teiksim, kaut vai par to pašu seju dziļāk, ja. Viņam liekas, kamēr tā krunka tur nav, ja, tikmēr, tas nav par mani, ja. Bet redzat, tagad jautājums, no kurienes rodās krunkas? No kurienes viņas rodās? Un labi, tas, ka ķermenī visi savstarpēji saistīts, tas ir, jā. Bet visam vēl ir tas pirmais, kas ir, pirmcēlonis ir psihoemocionālais fons, tāpēc, ka neviena tava doma galvā nepaliks bez atbildes ķermenī vai sejā. Jo nervam ir divi gali, viens nāk no turienes un otrs aiziet uz turienes, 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 turienes. Un viņš dod to signālu. Un tas, kas notiek fizioloģiski, muskulis, saņemot signālu, viņš tā kā saspringst. Un tas, ka tev, tātad psihoemocionālais cēlonis, tavs dzīves posms, kādā tu atrodies, un cik daudz tas, banālais vārds, stress tev ir. Un tagad paņemsim tos jaunās meitenes. Vai vēl jaunākas. Viņām stress ir, 100 reizes vairāk nekā man tagad, 47 gados. Man jau viss ir, es jau esmu visi noticies, un es jau esmu visi sakārtojos, jā. Tu padomā, kā jāizdzīvo ar 16-18 gadīgam bērnam skolā, cik daudz tur ir stresa, cik daudz ir spiediena no vecākiem, izdzīvošanas starp jauniešiem, pēc tam nāk vecums 20, kad tu vispār tevi neņem darbu. Tev jāpabeidz skolas, augstskolas, viss tas stresa līmenis ir šausmīgs, un ja mēs ar manuāli, es to esmu pat pārbaudījusi arī, piedomā plus vēl tev bail no pasaules. Tas labi, es tagad tā labi jūtos, tāpēc, ka man nekur, es sapratu visu, tu neko nevar nokavēt, jā. Bet tad tev liekas, ka, tu nepiederies vai tu kaut ko nokavēsi, īsāk sakot, stress, jā, jebkāds, tā jebkāds. Tā krunka, kas tur uzrodās, pieņemsim banāli tur starp uzacīm, viņa jau tur ir iesēdusies no tiem pašiem 16, 18, 22, Viss, tur jau sākums ir tur, tāpēc nav tā, ka viņa sākās viņai 35 vai 42. Un tas jautājums uz tā atbildes to, kad sākt? Sākt, protams, tad. Bet tas jau nav tā, tas sākums vienkārši viņam jāizskatās ir savādāk. Pirmkārt, protams, neviens jauns cilvēks par to nedomās, kamēr problēma nebūs redzama. Tā mēs esam iekārtoti, tā kā mēs ar tevi šajā sarunā neko nesalauzīsim. Ja? Bet tas, ka vecāki varētu saprast to, ka bērni ir stresā un, piemēram, kaut kādā formā viņiem tomēr to stresu mazināt ar fizioloģiskām, ar fiziskām aktivitātēm, ja? Ar to pašu stiepšanos, kopā iet uz jogu, sākt meditēt, visvāk kādā veidā to visu mēģināt, ja? Tad tas būtu tas, kas kaut kādu, ne jau tā, jā, protams, var arī iet un masēt to seju. Protams, ka masēt pies ar meitenēm, saku, reku, tev tūs, ka šodien ir pamasē, jā, man sāp galva, es saku, izmasē, lūdzu plecus un aizēju izstiepies, ja? Kāpēc tev krunka velkās pierē? Bet es runāju par bērniem, kas man ir starp 18 un 22, ja, izmasē. Viņas visi zina. Viņi saka, man zodiņš saspringa.
Viņš jau jūt, ja? Nu, labi, nu es turēsim viņām blakus tādu, kur saka, aizē, izmasē, izmasē. Tā kā, nu, forši, nu, viņš to zina, viņš to dara. Bet lielākā daļa jau to nedarīs. Bet, nu, īsāk sakot, psihoemocionālais fons visam ir pamatā. No turienes rodās krunkas. Un jo ilgāk tas stress sēdēs, jo dziļāk tā krunka iesēdīsies. Un tad, kad viņa beidzot būs redzama, tad, protams, tikt ar viņu galā būs daudz, daudz grūtāk. Tāpēc ātrāk sāks. Ātrāk Jūs sāks, jā. Rezultāts. Jā, tā ir, jā. Es pēc sevis esmu novērojusi, ka savā ziņā ļoti bieži mazāk ir vairāk, ja less is more, jo tiklīdz tu kādai ķermeņa daļai sāc pievērst ļoti īpašu uzmanību pastiprināt, nezinu, dažādi serumi vai skrubi vai, vai nezinu, kas tur sausā birstēšanās. Tā šī ķermeņa daļa man ir sajūta, ka man pieprasa vairāk, jo viņi tā kā sagaida no manis vairāk. Kā ir ar pašmasāžām? Vai es varu iziet kursu un tam, kam mēs iepriekš nedaudz pieskārāmies un cerēt uz tagad acīm redzamu rezultātu, vai tomēr tā ir visas dzīves garumā mana nu jau jaunā rutīna? Nu, es domāju, ka baidīties no tā, ka viņa varētu kļūt par tavu rutīnu, nav nekāda pamata. Tā ir viena no labākajām rutīnām. Sāks, kurai tavu... pievērsties. Jā, es domāju, ka noteikti. Tāpēc, ka tas ir laiks, patiesībā tur ir ļoti forši arī psihoemocionālais fons. Tas ir laiks, kur cilvēks velta sev un sievietē laiku veltīt sev. Tā ir, nu, jo vairāk gadu, jo, nu, tā kā, tas posms, tā kā tie mazi bērni un viss, nu, tas ir baigi svarīgs. Un tā būšana ar sevi, ja tā ir tā rutīna, tad tu jau sevi pieredini domāt par sevi. Un jo ātrāk tu to sāks, jo foršāk, tāpēc, ka tu iemācīsi arī visu ģimeni cienīgi izturēties pret laiku, ko tu velti sev. Tā kā būtu, nu, pilnīgi vienalga, ko tu dari tajā vansistabā aiztaisot uz stundu durvis, bet, nu, ja tā ir sejas pašmasāža, vēl jau labāk, piemēram, ja? Jo, man liekas, ka tā ir ļoti, nu, tur izdeg ne tikai profesijā, tur izdeg arī ģimenēs, ja? Sievietes, kad viņas vienkārši nesadala. Nu, kā viņi var sadalīt, ja visi no viņas prasa, ja? Nu, tā, un ja viņi ir stingri, jau laicīgi saprot, ka ar ko tas viss beigsies, tad, protams, ka viņas dara savādāk, jau ātrāk. Nu, lūk, par to rutīnu un rezultātu. Nu, šeit mēs varam jebkas... Jebkas, ko mēs izvēlamies darīt savas veselības un skaistumu labā, šajā pasaulē vienalga pārvērtīsies par kaut kādu daļu, kas ir jādara regulāri, plus mīnus. Ja? Tikai nu, katrs tur cita regularitāte. Tas patie ēšana, ja? Tad mentālā higiena, sportošana. Nu, tas taču nevar sasportoties un pēc tam nesportoties, jā. Bet, nu, ja vari, protams, bet nu, tas nav tas, uz ko mēs ejam. Bet, ja mēs runājam par tādu pirmo acīm redzamo rezultātu. Jā, tas ir intensīvs pašmasāžas kurs vai masāžas kurs pie speciālista. Pilnīgi vienalga, par ko mēs tagad runājam, skaidrs, jā. Ir vajag intensīvi ar sevi pastrādāt, lai dabūtu to organismam ieslēgtu tiešām to SOS režīmu, lai viņš iznāk ārā uz pašatjaunošanos, nu, tas ir 3 reizes nedēļā. Jā. Lai ar sevi tā kārtīgi pastrādāt, un pēc tam visu tu vari pāriet slinkajā režīmā. Un vēl par, es gribēju nedaudz pieskārties par atšķirīgajiem ādas tipiem, nezinu, dažam plānāk āda, dažam ādas lāns ir biezāks un izteiktāk kapulāri. Kā ir šajā gadījumā, vai ir kaut kādi izdalījumi nu, sadalīts, ka, piemēram, ja tev ir plānāk āda, tev tomēr ir citādāk tā rutīna, vai tomēr uz pašmasāžu tas neatiec? Tev vairāk pat ir nevis plānāk āda, bet plānāks zemādas daugslāns. Ja? Turpat vairāk tā anatomiski ādas biezums plus mīnus, ja mēs tikai par ādu runājam, viņš ir vienāds visiem. Ja? Protams, attiecīgi taukaināka būs tā kā biezāka, tāpēc, ka tas sebums tur būs vairāk. Bet es sapratu jautājumu. Tad, kad es mācu, es jau to visu izrunāju. Ja ir kādam kaut kāda problēma, mēs to problēmu izlaižam, pieņemsim to problemātisko zonu, kas varētu būt kuperoze, ja viņa tiešām nav izdomāta, tā kuperoze, ja? Jo tagad bieži vien diagnozes uzstāda tikai tāpēc, ka tu ātri paliec sārta, tev uzreiz momentāli tu esi kuperoze, ja? Nē, tāpēc, ka tu ieraksti Google un tev uzreiz izlaic pirmo atbildi un tā ir diagnoze. jā, attiecīgi, zini, un nu, tā tēma kuperoze vispār ir ļoti interesanta, es bieži vien par viņu dusmojos, ja? Tāpēc, ka
sakatā kuperoze nav nekāda ādas slimība, tas jau ir kapilāru stāvoklis un viņš nav tikai sejā, viņš jau visā organismā aiziet un tā kuperoze ir viņa nekad nav maziem bērniem, jauniem cilvēkiem. Viņa sākās kaut kur tad, kad pēc 30 sākās hormonālais disbalans, tā kad iemesls tam ir hormonālais fons. Un ja man būtu kuperoze, es ietu pie endokrinologa. Es saprotu, ka viņš nesaprast, ko es no viņa gribu, bet es viņu droši vien iespiedu stūrī un visādā veidā liktu par to domāt, kamēr mēs risinātu to problēmu. Ja? Tā kā tā asinsrites traucējuma sākums, protams, tas saistīts ar hormonālā fonda disbalansu. Nevienmēr, nu, es jau vārtē esmu mācījusies klīnisko dermatoloģiju ja? Medicīnas koledžā, un nu, tur jau neviens arī neslēp. Kuperozi nevar izārstēt. Nu, jā. Labi, bet nu, neviens jau viņu arī neārstē, nu, ierastā ceļā, kā mēs domājam, ja? Tāpēc, ka nav īstais, nu, tā kā īstais ārsts, kuram to vajadzētu ārstēt. Tas ārsts tikai palīdz viņu apslāpēt, nodzēst, padarīt nemanāmāku un ieteikt no kosmetoloģijas puses lietot kaut ko tādu, kas tev nestimulētu, ja? Līdz ar to es pabeigšu, jā, pa tām masāžām. Protams, ir dažādas sejas ādas, šeit uz masāžām pat attiektos nevis sejas ādas tipi, bet sejas tipi, ja? Viņu nav tik daudz un dažādi, bet mēs varam, jā, tas ir interesanti, ir tāds vairāka tendence uz tūskainību un ir tāds vairāk uz tendenci uz... Nu, novecošanās procesā viņas ietada sīkā zirnekļa tīklā krunciņās, ja? Ļoti neraksturīgi latvietēm vai mūsu tādam šim, jā, platuma grādiem, bet nu, protams, starp mums arī tādas noteikti ir un nemaz, ja? Vairāk mums tā kā uz to tūskaino pusi ir. Bet tad, kad es mācu, es jau tur izrunāju tās nianses, bet nav tik radikāli savādāk, kā gribētos dzirdēt tādu individuālo piegājienu. Ja? Jo caur šiem te fizioloģiskiem procesiem, kurus mēs iekustinām caur pašmasāžu, organisms ir tas, kas taisa atbildes reakcijas uz to visu. Tu tikai iedod impulsu. Ja tev būs tūska, tā tūska aizies. Ja tev tā tūska nebūs, tur nekas neies prom, tas, kas tur nav sastrēdis, saproti, tur uzlabosies asinsrite, ātrāk dabūsi rezultātu no tās pašmasāžas. Tāpēc, nu, tik niansēti, kā gribētos, tik individuāli piegājienu, ka tie nedrīkst to, un ka tie nedrīkst to, un tie tā īstenībā nav. Bet mums jau patīk dalīt visu. Jo tad mēs jūtamies varbūt īpašāk, jā. jā, bet īstenībā nav tik gluži tā. Es nenodarbojos ar vienkāršu sejas ādas kopšanu, stāvokļu uzlabošanu vai krunku izlīdzināšanu. Manas izstrādātās metodas pamatā ir rezultatīvas un vērā ņemams virziens darbā ar sejas un kakla estētiku. Tomēr es domāju, ka lielākā daļa gan tavu sakotāju, gan dāmas, kuras ir pievēršušās, viņām noteikti tā pirmā problēma vai pirmais tas, no kā viņas vēlas atbrīvoties, ir šīs krunkas. Bet ja tu pēc saviem novērojumiem, kas ir tie pirmie rezultāti, kurus mūsu platuma grādos dzīvojošām sievietēm visvairāk var novērot? Ja viņas aktīvi un regulāri ir pievēršušās pašmasāžai? Tie rezultāti. Saprotiet, kā lai es tagad tā visu tā, man daudz nāk tā domas galvā, lai to visu saliktu. Rezultāti vienmēr, kā es arī viņam saku, meitenes rezultāti būs vienmēr un visām, uz 100. Bet viņi būs tik, cik tavs organisms būs gatavs atbildēt. Vai arī cik tu esi sākusi, varbūt tu pirmo, tu citi jau dara ilgāk un maini tās tehnikas, ja? Protams, tūskainam tipāžam paliks slaidāk seja un viņi priecāsies, ja? Un attiecīgi tās, kas ir vairāk, tas tipāžs, ko es pieminēju, kas novecojot iet sīkā zirnekļa tīklā ar krunciņām, viņām ātrāk uzlabosies ādas kvalitāte, viņas parasti ir savus ādu.
uzlabos, jā, uzlabosies ādas kvalitāte un turgošs līdz ar to. Bet tas nav tas, kā es gribu šito te atbildēt. Patiesībā, tā kā visi ķermenī savstarpēji saistīts, un katram no mums tā deformācija, nu viņa savā ziņā, vot tajā ziņā viņa ir individuāli. Ja? Tāpēc, ka vienam ir tā rēta, vienam ir tas iegurnis šķībāks, otram nav šķībāks. Līdz ar to vienam žoklis būs šķībāks, otram nebūs. Jā, skaidrs bija jau no paša sākuma, ka daudz ir jāstrādā ar ķermeni, bet ja es strādāšu ar ķermeni, es līdz sejai netikšu. Bet pa šiem pār 10 gadiem es esmu atradusi to minimālo obligāto, kur arī strādājot līdz šitai daļai var dabūt super rezultātus. Tā, ka tas plakstiņš, kurš slīd uz leju, nevis tāpēc, ka tur kaut kāds vādas vainas dēļ, bet tāpēc, ka pieres kauls brauc lejā, tāpēc, ka viņu automātiski fasciālās ķēdēs velka tur košanas muskuļu saspringums, kurš tālāk iet caur ķēdi, kas iet kakla galvas grozītājs, tur tālāk caur vēderu un iespējams, ka iemesls tur ir iegurņa sadaļā. Ja? Vienalga, es esmu, nu, tā kā varu iedot rezultātu ar tām tehnikām, ka tas plakstiņš pārceļās, jo arī lokāli strādājot apkārt ap tiem kaimiņiem, viņi atdodās. Protams, iespējams, mēs vēl pastrādāt ar iegurnu, un viņš pavisam nostātos savā vietā. Tāpēc es saku, rezultāts būs vienmēr no tā, ko mēs kopā darīsim. Jautājums ir tikai, cik organisms atbildēs un cik liela tā slimības vēsture saucamā, ja, kas tev tur apakšā sēž. Nu, un tad vēl, kas tev galvā notiek? Es tavā mājaslapā lasīju pie efektiem. Bija novērsta migrēna, uzlabot redzi, atjaunot matu augšanu un uzlabojumu košanas muskuļu sistēmā un stomatoloģiskās saslimšanās. Ja šie rezultāti ir tik iespaidīgi, man gribas teikt, ka ir nepieciešams tāds, nezinu, sejas fizioterapeits vai vispār visiem ārstiem, kur pacienti cīnās ar migrēnu vai sejas, vai stomatologiem būtu gandrīz jāiesaka kā viens no potenciāli. Man ir meitenes mācījušās bukālu masāžu tieši no stomatoloģijas. Jā, bet jūs saprotiet, ka tas ir tik vienkārši izprotams, ka tas... Tā, ka tu esi speciālists savā jomā, nu tev nav laika noņemties ar to. Ja? Tu var tikai... un tā, ka tu esi speciālists savā jomā, tu iespējams, tas, protams, vienmēr ir atkarīgs no tā, cik tu esi plaši vai šauri domājošs, tu nedomā ne par ko citu. Tev ir savi instrumenti apkārt un tu urbi savu ceļu. Ja? Domā holistiskāk tikai cilvēki, kuri uz to ir tendēti. Kāpēc, teiksim, tevi pie bruksisma neaizsūta uztaisīt bukālo masāžu? Nu, ir kāds, kas arī aizsūta, bet viņam ir uzreiz, viņam ir pilnīgi cits domāšanas veids. Un, nu, es nedomāju, ka man varētu nepiekrist, ja, kad, nu, mēs ārstus ļoti cienam par viņu zināšanām, kuras viņi ir, nu, tik daudz gadus ieguldītajā. Bet jūs saprotiet, ka tu daudz gadus ieguldies kaut kādā vienā lietā, tu taču sašaurinies. Tāpēc jau mēs arī ejam pie ārsta, kas ir tās ārsts un tās ārsts. Nu, tas viens, tas terapeits, tas tur pa vidu ņemās ar tām savām antibiotika izrakstīšanām pie saaugstēšanās, ja. Un tad tie kaut kādi uzrodās, kaut kādi holistiskie ārsti, ja? Kas parasti nesaprotams, no kuras vīdes viņi nāk. Ja? Un, tad, nu, un tad cilvēki sāk jukt, un tad viņam liekas, nē, nu šitiem nevar uzticēties, tikai tam var uzticēties, tāpēc, ka tas vairāk zina par ko, par to. Ja? Tāpēc, nu, ja jau ir tik fantastiski rezultāti, kāpēc? Nu, var jau arī bruksismā iešpricēt botulīnu. Nav jau obligāti jāmasē. Botulīns, starp citu, nostrādās 100%. Ja? Un arī te ir, vai tu aizies pie zobārsta, tu viņam saki, es griežu zobus. Tev tik tālu jau ir, ka tev ir, nu, praktiski, nu, košanas muskuļu saspazmējums ir, nu, nenormāla problēma. Patiesībā viņa pat neapzinās cilvēki. Pirmkārt, tas ir viens no spēcīgākajiem muskuļiem sejā, viņam spiediens ir 300-400 kg pie griešanas zobu, tāpēc lūst zobu, lūst ārā blombas, nogriežās. Ja, priekš sejas estētikas, visu tu esi pazaudējis savu sejas ovalu, tev noteikti būs buldogu vaidziņa, deg un mutas rievas un viskaut kādas problēmas par to. Ja. Bet kādam tas pat ir līdz galvas sāpēm? Ja? Migrēnā. Jā. Ja? Un tu tagad aizēji, nu, kur tu iesi tagad ar tam savu zobu griešanu? Nu, pie zobārsta. Nu, ko viņš tev saka? Taisam kapi.
Es tieši gribēju teikt, man kā reiz ir kapi. Nu, purvīgi. Nu, un vai ar kapi jūs pārstājāt griezt zobus? Nē, vienkārši es saglābu savu Jā, jūs kaut ko tur saglābjat, jo līdz kamēr jūs to savu kapi esat nograuzusi. Un tad cepats jaunas. Pēc cepats jaunas. Nu, un tagad, un kur mēs gribējām risinājumu vai ko mēs tagad gribējām? Nu, un kāpēc viņš, teiksim, nepiedāvā jums variantus? Labi tur masēt košanas muskuli, tas jau ir bezmazē, zinot tādas priekš viņa ezotēriskas puses, ja, bezmazē noskaņa. Nu, bet varēja botulīnu iešpricēt. Un pārstāt jūs grieztos savus zobus, kamēr botulīns, nu, tā kā savu iedarbību, nu, kamēr nervus atjaunotos, atkal pēc tam iešu, tāpat kā meiteņš špricē pierītē un apactiņām un visu kaut kur. Un negriezt jūs zobus un kapi nevajadzētu. Iespēja. Jā, jūs reiz pie dermatologa. Jā, ko dermatologs jūs aizsūtīs tur. Un tā jūs tur mētāsties, un neviens tā līdz galam, jā, tāpēc, ka tas, nu, tāpēc nevajag uzt, nu, jo kategoriskāk cilvēks izsakās par kaut ko, jā, jo šaurāk varētu jau sākt domāt par to, ka viņš to visu redz. Jo tu plašāk domā, jo tev ir, nu, vairāki varianti, teiksim, kā to visu risināt. Es gribēju pieskārties vēl vienai tēmai, par kuru mēs nedaudz arī aizkadrā runājām, jo man šķiet, ka tā ir viena no tādām, vismaz pēdējos gados bijusi aktuāla tēma Instagramā guvaša akmeņi, un savā ziņā es domāju, ka liela paldies, nezinu, vai pēdiņās vai nepēdiņās, mēs varam teikt influenceriem par to, ka guvaša akmens ir kļuvis tik populārs. Bet es gribēju jautāt, jo man šķiet, tas bija tāds trends, un tad daudzas meitenes tiešām pasūtīja šos guvaša akmeņus, bet vai ar nepareizu pašmasāžu mēs nevaram sev nodarīt vēl lielāku kaitējumu, vienkārši pasūtot un nezinot īsti, ko ar to iesākt? Un tur jau tā lieta, ka tā, ka jūs pasūtat un nezinat īsti, ko ar to iesākt, jūs tiešām neko ļaunu nevarat nodarīt, tāpēc, ka jūs vienkārši nezinat, ko iesākt, un nav... Jā, es varētu iestāties, nu, mēs arī iedalāmies kaut kā, es varētu iestāties tajā pozīcijā, jā, jūs noteikti uztaisīsiet sev liekas krunkas, iztaipīsiet sejas ādu, un tāpēc nekādā gadījumā pati neko nedariet, bet ejiet tikai un vienīgi pie speciālistu. Nu, es varu jūs reāli tā nobiedēt, kā tā ir tāda taktika, kuru piekopju un biedē cilvēkus, neko pati nedariet, ko jūs esat iedomājusies? Jūs gribat ko, lai jums seja nošļūk? Un jūs sabīsieties un nedarīsiet. Un vai jūs man noticēsiet, ja es jums teikšu, ka nu, vispār meitenes, tas ir viena no taktikām, kā lai jūs neko nedarītu. Vienkārši sabiedēt jūs. Nu, nopirksiet jūs to gošā akmeni. Nu, atversiet jūs to savu YouTube, sasmērēsties ar eļiņu, nu, pabraukāsiet to akmentiņu pa seju. Tas nevis jūs kaut ko tur sliktu sev nodarīsiet, jūs vienkārši neko neizdarīsiet. Pavadīsiet laiku ar sevi, būsiet psihoemocionāli, līdzsvarotāks, priecīgāks, mazināsies stress. Nu kā, nu nav tā. Ja? Un attiecībā par šitiem mītiem neaiztiet seju, tu iztaipīsi seju sādu, nu, tas sēž iekšā vienkārši, nu tā, ka traks var palikt no tā. Bet nu nav tā. Nu nav tā. Protams, ka nu, es tiešām to daru ļoti ilgi. Un tu nevari neko sev iztaipīt. Vienīgais, kas var rasties, kā, nu, kuriens ceļās kājas šitam mītam, ir tad, kad tūskaina un tāda ļoti izteiktu tendence tūskaina sejiņa. Ar lieko svaru, piemēram, sejiņa, ja? Ilgstoši lieko svaru, tagad strauji notievē, vai arī kaut ko padara sevis labā tā, ka viņai uzlabojās limfātiskā un venozā attecs, un reāli tas piepūstais baloniņš, visu laiku bija pilns ar ūdeni. Pēkšņi adatiņa iedur, viņš iztecēja laukā. Un kas tur palika? Āda. Jā, tur palika tas, kas tur patiesībā bija. Jā, tikai viņš bija piedzīts pilns ar šķidrumu aiztur, kas ir absolūti nu, neveselīgs stāvoklis, kas patiesībā ir tāds gļēva iekaisums. Tur labs nekas nebūs. Ja? Un beidzot, nu, tajā situācijā, jā, viņa iztukšojās, un tagad ir jāsāk strādāt ar sevi, lai uzlabotu asinsritu, un jāpagaida, ka tā āda beidzot varēs savākties caur to asinsrits uzlabošanu. Masāžu tehnikām ar vakumu masāžu, nu... pielietojot vēl papildus, protams, arī kosmetoloģiskās procedūras, ja? Nu, varbūt no turienes ceļās kaut kāds mīts par to sejas ādas izstaipīšanu, bet nu nav tā. Tāpēc tā biedēšana, nu, tas viņš pārspīlēti.
Par to gošā akmeni, nabadziņu, jā? Par to nabaga gošā akmeni. Saprotiet, ka gošā akmens pats brīnums nedara. Tā ir tikai tehnika, kā jūs to izmantosiet. Un tehnika, kā to izmantot, var būt dažāda. Galvenais sākumā noskaidrot mērķi. Ja jūs gribat no rīta svaigumiņu sejā un mazināt rīta tūskainību, jūs to akmentiņu izņemsiet ārā augstu, pieņemsim no leduskapja, un pabraukāsiet pa limfas atteces līnijām un mazināsies tūska. Tad, kad jūs gribat, ka jums tā krunka traucē starp uzacīm, tad tehnika būs pilnīgi cita. Bet ne gošā akmens noteiks jūsu tehniku, bet tas, vai jūs zinat, kā viņu pielietot. Tas, vai var nodarīt kaut ko ļaunu? Nē, nevar. The power of nurturing plants, stimulation for your skin. Because what keeps you healthy also makes you beautiful. Dr. Hauška. Tā kā visi dzīvojam mierīgi. Jā, mierīgi dzīvojot ar saviem gošā akmeņiem. Turam leduskapī. Jā, un no rīta pabraukām. Ja gribam iemācīties kaut kādas dziļās tehnikas, lūdzu. Es mazliet grēku ar to, ka es pamaz lieku rezultātus. Fantastiskus rezultātus, ko meitenes var sasniegt pašas. Es tieši gribēju teikt, tavā Instagramā ir atrodams ļoti uzskatām pirms pēc rezultātu. Jā, bet tie nav pat mani darba augļi, tie ir viņu. Es pilnīgi aizmirsu, ko es iestrācos. Aizdomājos par gošu akmentiņiem un aizmirsu, ko es gribēju teikt. Protams, ar citu gošu akmeni var aizvietot arī ar karoti. Ne jau gošā akmenī ir lieta. Pilnīgi vienalga. Viņam nav jābūt no roza kvarca. Viņš ir vēsturiski, viņš ir no koka, viņš ir no gliemežvāka, tas var būt keramika, tas var būt jebkas. Protiet, lieta ir tajā, vai tu tehniski māki. Nodarīt pāri jūs nevarat. Es domāju, man vienkārši iemācīties un viss. Ļoti liela daļa man šķiet krunku, kas mums rodas ar tieši mīmikas krunkas, un ja mēs runājam, tu teici, ka ir cita tehnika, kā izmantot gošu akmeni, lai tās mazinātu, bet tā mīmika man jau turpinās raukties. Neredz, mēs jau pieskārāmies tajā tēmā iemeslam tātad psihoemocionālais fons, ja? Krunkas neraudās tāpēc, ka mēs tagad sadusmosimies vai izraudāsimies vai izsmiesimies. Tas, ka man tur dievs nav muļķis, kāpēc viņš tādā mazā laukumā ielicis tos mīmiskos muskuļus, kas atšķirās pēc stiprinājuma no ķermeņa muskuļiem. Ja tie abi gals stiprinās pie kaula, tad te ir nostiepts. Tur viens gals ir pie kaula, un otrs ir mīkstais, tāpēc ja viņš rausta to seju un tais viņu mīmiski aktīvu. Ja? Bet tas papildus pumpē asins ritu uz turieni. Ja? Tā kā tur gan jau kaut kā doma bija tam visam, kāpēc tas ir tieši tā. Bet krunkas, kuras mums uztrauc tās mīmiskās, kāpēc viņas iesēžās? Tāpēc, ka neviena tāda doma nepaliks bez atbildes ķermenī. Un ja tā doma, ja mēs tagad izraudāsimies un būsim pēc tam laimīgas, krunkas nebūs. Ja mēs tagad izdusmosimies, izklieksimies un pēc tam patiesībā mīlam un cienam, nebūs tās krunkas. Ja mēs izdusmu, vēl tur kaut kā tādu emociju uztaisīsim, ja? Bet tas ir tikai uz mirkli, bet patiesībā galva tev ir vesela, un tur viss notiek veselīgi, viņa nebūs. Viņa iesēžās tikai tad, kad tas signāls iet ilgstoši. Ja? Viņa jums ilgstoši riebjās savus darbs. Jums tā riebjās tas priekšnieks. Ja? Un jūs jau tā kā, jūs esat gatavi rūkt un kosti, bet, protams, ka jūs to nedrīkst darīt. Ja? Bet jums iekšā tas signāls nāk, jo tam ir zvēri, visi šņāts un rūts, ka viņus kaut kas apdraud. Ja? Un jums ilgstoši kaut kas nepatīk un vēl kaut kas un vēl kaut kas. Un tas nav vienkārši mēnesi, tas ir gadiem jūs mocieties ar to tēmu. Visnu krunka ir jūsējā, tur jau viņi iesēžās. Jā, bet no tā... Kāpēc aizbraucot uz atvaļinājumu, cilvēki saka bieži vien, kāpēc viss piera gluda? Jums nav tā bijis? Nē, dzīves zelba, man nav bijis pārāk labs atvaļinājums. Man tā nav gadījies. Tāda brīnuma man nav gadījušies. Ja, man pat ir gadījies tā. Viss tu velkās, tu redzi ēna, tur, ja, tu aizbrauc projām un viss. Un skatījos, hops, piera gluda. Ja? Bet no tā, ka es sev katru rītu ar gošu akmeni masēšu, man tas priekšnieks nesāks mazāk riepties. Un droši vien tajā mirklī, kad sēdēšu pusdienu pārtraukumā, es turpināšu raukties un viepties un rūkt. Nu, bet tur mēs arī atgriežamies pie holistiskas pieejas no visām pusēm, veidojot savu dzīvi.
Skaidrs, ka mēs izlīdzinot krunkas, taču neatrisinām problēmu. It sevišķi, ja viņi ir sāsināti, es nemaz nevarēšu izlīdzināt to krunku. Man ir bijis manā praksē, kad atnāk sieviete jauna, kas ir tikko šķīrusies, nu tā tad ļoti aizvainota. Viņa redz spogulī, ka viss ir slikti, ka viss paliek strauji sliktāk, bet viņa ir tik sāsinātā emocionālā stāvoklī, kad viņa raud, viss viņai tur notiek tā. Es viņu esmu vienkārši aizsūtījusi projām un pateikusi, ka nu, kad es neesmu īstais speciālists. Viņa it kā redz problēmu sejā, ja? Tajā brīdī. Viņa redz, ka viss ir slikti, viņa nāk pie manis kā pie sejas speciālista. Es viņai saku, nav. Tas nav, es tev nevaru palīdzēt tagad, tev ir jāiet tagad pie cita speciālista un pie manīm, tagad viss tur plus mīnus sakārtosies. Tas tāpēc, ka tu nevari, to fonu, kas ir emocionālais, nu nevari tu. Nu, botulīns to var tikai. Tas man drusciņi atgādina ar vizīti pie friziera, ka tad, kad tu, nezinu, izšķiries pieņem kardinālu lēmumu, tad dodies pie friziera nogriezt matus. Vai nokrāsot, Vai nokrāsot kardinālu citā tonī, jo tas atrisinās tos iekšējo sajūtu, kas tevī ir. Es gribēju no tāda profesionālā nedaudz pavisam īsi pieskārties arī privātiem. Tu pati ļoti organiski aizgājuši šo tēmu. Ar laika distanci uz pagājušajiem notikumiem mēs skatāmies citādi nekā brīdī, kad tas notiek. Jā, šķiršanās reti, kad notiek smuki. Tu esi piedzīvojuši šo sajūtu, ka tu paliec salīdzinoši viena ar salīdzinoši maziem bērniem. Varbūt tev ir kāds padoms visām tām mamām, kuras ir varbūt nonākuši līdzīgā situācijā, kā pārkāpt šim periodam pēc iespējas nesāpīgāk un atgriezties tajā sajūtā, kad viss var būt un būs labi. Es saprotu, kāds ir jautājums un kā es varētu uz viņu atbildēt, bet es nevaru liekuļot, lai tagad teiktu, ka tā bija kaut kāda īstenībā problēma toreiz. Būsim no tādā ziņā godīgi, kad man jau bija pilnīgi skaidrs. Tā bija laika bumba, kad tas nebūs. Tas nebija nekāds pārsteigums un tas nebija tā kā man kāds pārsteigums no otras puses. Es pati jau gāju uz to, kad viss, nu, kad ir jābeidz. Vienkārši es biju, nu, kurā brīdī, kā, nu, tu kā, nu, kas tur jābūt vēl drosmīgam, tur vēl jābūt ir apstākļiem kaut kādiem, vēl kaut ko. Ja? Tur jau tas nav tā, ka aktu dieniņās es nabadzīti paliku viena pati. Nē, tā nebija. Jo patiesībā tās attiecībām viņām bija laiks beigties. Viss jau, viss bija izsmelts un tālāk būtu tikai vienam otram mocīšana. Un vajag atcerieties vienu lietu, ka mēs tieši tāpat tās kā klients nevienam nepiedara, tā arī mēs viens otram nepiedaram. Ja? Un tu nekad nevarēsi paņemt to, kas tiešām ir tavs, nu, prom. Ja? Tas vienkārši vai nu ir, vai nu nav. Ja? Nu, pie normāliem veseliem cilvēkiem, bez nosliedzējuma dažādām, ja mēs runājam. Tāpēc tādu padomu, kā tur tikt pāri, es jau nu nevarēšu iedot, tāpēc, ka priekš manis tas bija labs notikums. ja? Tas, ka varbūt tas ir, nu, tas nekad nenotiek, nu, retikam notiek smuki, tāpēc, ka es ļoti, ļoti cienu tos cilvēkus, ka es varu skatīties, ka viņi tiešām šķirās, nu, godprātīgi, bez nekādiem gājieniem, pa labi, pa kreisi vai kaut kādiem iemesliem tur tādiem, ja? Nu, tiešām viņi saprot, viņi apsēžās un viņi tagad saprot viss, ja? Mums ir jābeidz. Nu, man... Diemžēl, šo es savā dzīvē, par ko man ir žēl, nepiedzīvoju, ja, ka varēju tā apsēsties un godīgi pateikt viens otram, ka šīs attiecības ir izsmeltas un viņas ir jāizbeidz. Tur vajadzēja kaut ko tur šitādu uztaisīt, ja, lai tas beigtos pats par sevi. To, ka viss būs. Zināt kā? Es veidoju, es jau teicu, es ļoti pieskatu sevi, ja, tādā ziņā. Varbūt man nesanāk tik ātri izveidot to savu dzīvi, tā kā es gribu, bet es daru visu tā, kā es gribu. Es atvainojos, jā. Ja? Ja, varbūt varēja ātrāk tur viss kaut kas notikties. Bet es tā ļoti pieskatu.
tāpēc, ka es negribu sevi izdedzināt un pēc tam mocīties ar to un pēc tam strādāt un terēt laiku uz to visu. Ja es jūtu, ka es piekūstu, es visas apstājos. Tu ļoti ieklausies. Jā, nu es tā kā, jā, es jau pazīstu sevi. Un attiecībā par tām, nu, kā izvēlēties pareizo vīrieti, nu nav tā, ka man bija tās zināšanas. Es vēl nesen par to domāju, kāpēc. Vot tagad, kad tas Instagrams ir pilns ar, nu, tik daudz visa kā, jā, un dažreiz citi pat kaitinās no tā, ko viņi tur redz un dzird un uzvelkās. Tad es varu pateikt, tak Dievs, ka ja manā jaunībā toreiz būtu bijis viss šis te informācijas daudzums, es noteikti būtu savas izvēles dažādās jomās darījusi pilnīgi savādākas. Bet mēs gājām uz dullo. Es aiz pazaudēju pašu domu. Bet dažreiz tā informācijas pārbagātība mums šeit ir tā, kas tev tieši... traucē pieņemt vienu vai otru lēmumu, un tieši tas apjukums rodās no tā, ka ir pārāk daudz iespēju, ir pārāk daudz izvēļu. Jā, bet tas atkarīgs kā vienmēr ir no cilvēka. Kāds viņš ir pa tipāžu? Kas viņš ir pa tipu? Tādi cilvēki, kuri nevar pieņemt lēmumus, būs vienmēr. Un tas nav no tā, ka viņam ir pārāk daudz iespēju. Tas, nu, tas ir tāpēc, ka viņš ir vienkārši ietekmējams. Un tāds viņš būs visu mūžu iespējams, kamēr viņš kaut ko tur baigi nesavāksies un kaut ko neizmainīs. Nu, ko es gribēju pateikt, ka problēma nav tajā, ka tev ir daudz iespēju un ka tu tagad nevar izdomāt, kam pievērsties. Nu, problēma varbūt sākās tajā, ka tu nemāk sijāt informāciju. Tas ir vispār ļoti populāri. Mm. Protams, es saprotu, tāpēc arī tā es visādus tur nu, cilvēku, nu, kā teikt, atmaskošanas, ja, lai pateikt priekšā, kas ir taisnība un kas nē, it kā cilvēks pats nevarētu pieņemt. Es domāju, ka mums arī savā ziņā algoritms patiesībā palīdz dzīvot, jo viņš mums piespēlē to informāciju, pēc kuras jau it kā mēs arī tiecamies. Ja mums būtu jārokās cauri pilnīgi visam, tad jau mēs arī vairāk vēl apjuktu. Bet tu taču, nu es nezinu, man nav problēmas ar informāciju, tāpēc, kad es jau jūtu, kur ir, kur nav, un pat ja nav, es vienalga paņem to, ko man vajag. Mani nevar nogāst ar informāciju. Nu, droši vien, es tur kaut kur esmu kaut ko tādu teikusi, ja tur, nu, tā, 100% aizraut, tu nevar. Nu, man laikam kaut kāds siets ir tik ļoti liels, ja tu man nevar iespēju to pateikt, ka tagad tu neaiztiec seju un tu iztaipīji seju sādu un smiekli nāk, ja. Tā savukārt ir tava pieredzes bagāža un tavas zināšanas. Atziņa, ko esmu guvusi, ir jāiemācās paņemt labāko situācijā, kurā esi nolikta, nevis domāt, kā būtu, ja būtu. Kas ir tāds būtiskākais? Tas, protams, ir liels jautājums, bet kas ir būtiskākais, ko tu šajā dzīves posmā esi sapratusi? Es jau visu izstāstīju. Tas viss ir būtiskākais. Jā, tas jau, es jau visu izstāstīju par to būtiskāko, kā sargāt sevi, lai tu neizdegtu, lai tu nepiekustu, lai tev vienmēr būtu spēka, nu, attiecīgi, kam nu kuram vienam darbam, citam ģimenei, citam iedvesmot citus, un vienkārši domāt par sevi. Ja es pareizi saprotu, šobrīd atrodies ļoti harmoniskās un skaistās piepildītās attiecībās, vai tagad ar pieredzi tu jau vari teikt, es teikšu klišeiski, bet ka mums katram dzīvē ir iespējams vairāk tie īstie cilvēki? Es nezinu, man tikai viens īstais ir. Ļoti laba atbilde. Es nezinu par tiem īstajiem citiem. Nezinu, es nemāku tev atbildēt. Kā tu domā? Tas nenozīmē, ka mēs nestrīdamies. Strīdamies, bet jo tālāk iet laiks, jo labāk to protam. Iemācis strīdēties. Tev varbūt ir kāda formula. Nē, mēs formula. Nestrīdamies, pat ja strīdamies. Nu tā. Nē, man nav formulas. Šitādas te formulas man nebūs. Kā es tur teicu vēlreiz? Pat ja mēs strīdamies, ko mēs darām? Bet jo tālāk iet laiks, jo labāk to proti. Nu jā, tu vairāk proti ne jau strīdēties, tu vienkārši proti nestrīdēties. Tur jau ir tā lieta. Jā. Ne jau pašu procesu. Vienkārši saproti, ka nu, tas vispār garām nav tā vērts, un, nav tā vērts, un nekas tur nesanāks. Jā. Nu.
Jaunībā taustījos, kā dzīvot, kā būt, jutos kā uz svešas planētas nonākus. Tagad tā vairs nav. Atceros, kad man palika 36, es arī ļoti labi jutos. Gribēju apstādināt laiku. Tagad man ir 46, nu jau 47, un man joprojām patīk mans vecums. Es atkal gribētu apturēt laiku, bet kas zina, varbūt 56 es arī tikpat labi jutīšos. Jā, vai ne? Kas to zina? Kāds tev būtu novēlējums šajā dzīves posmā pašai sev, un vai tu esi šim gadam, nezinu, tuvākajai nākotnē uzstādījusi kādu profesionālo Everestu, ko tu vēlies sasniegt, vai varbūt vienkārši mazais sapnis, ko piepildīt? Es esmu uzstādījusi, bet man dzīve aizveda... Es to mērķi, kuru es uzstādīju, tas bija iemesls, kāpēc es vispār atstāju savu privātu praksi un aizgāju tādā onlainā. Bet es uz to mērķi neesmu ne soli paspērusi, jo man ir tā dzīve, kad mani nes. Tu ļaujies? Nu, vai nu es ļaujos, vai nu baigi nes. Ja? Es nemāku jau pateikt, kas ir tas moments, tas patiesais. Ja? Bet mani nes, un man nekad nav bijuši patiesībā tādi, nu, kādi nav bijuši. Man ir mērķi, bet ja man jāiznes pa kreisi, tad tur beigās ir daudz labāk. Un patreiz es uz to savu mērķi, daļ kur es vispār visu šo te pārtraucu mainīju un iesāku, es pat man nav laika uz viņu nemaz iet, tāpēc, ka man ir kaut kas šeit. Viņš nesāk transformēties arī tavā galvā? Man viņš, nē, man viņš vēl joprojām ir. Jā, viņš man ir, bet īstenībā kā bija, nu tā konkrēti runājot, es ļoti regulāri visu laiku vairākas vēstules nedēļā saņēmu no ārzemniekiem, kuri prasās uz profesionālajām apmācībām. Jo viņiem nav tādu speciālistu. Tādas lietas visur apkārt nemāca. Tā ir taisnība. Un es domāju, nu labi, viss, nu es iešu uz viņu auditoriju, tā kā, ja, nu uz krievu auditoriju pat pa sevīm ir pilni, es varētu uz to auditoriju iet. Nu valoda man nav, ne tu, ne tik labi, bet tur var visādi izdomāties, ja, kā to izdarīt. Un viss, un es tā kā, un lecu. Un pēkšņi latviešu auditorija pati, es pat nebiju, viņi nebija mans, man nebija tāda mērķa uz latviešu auditoriju tagad pastrādāt kaut kādu laiku vai vispār vai vēl kaut ko, vienkārši viņi paši sāka pieprasīt. Pievilkties, jā, un pieprasīt. Bija tirbas pieprasīt. Jā, nu, protams, un attiecīgi es saprotu, ka tas mans vispār nav aktuāli vairāk, un es esmu tagad šeit vajadzīgi, un attiecīgi tas tā arī tur stāv tajā stūrītī man. Ja? Un tagad viss, nu, nu, viss notiek šeit. Nu, labi, nu, es jau nezinu, cik viņš ilgi viss tā notiksies. Ja? Kaut gan meitenes jau tas visu laiku novaco. Pēc idejas tas ir nebeidzamais stāsts. Ja? Tā kā varbūt kaut kādā brīdī es arī pieķeršos tam. Bet tad man vajag komandu. Es nemāku strādāt komandā. Es esmu solists un man grūti atrast cilvēku. Es saprotu, ka tu vispār esi cilvēks, kurš vislabāk jūtas tajā savā, nu, kaut kādā ziņā jau kā mēs visi māju vidē, un tev vislabāk patīk strādāt tieši atrodoties mājās. Jā, es ļoti gribēju. Es neteikšu, ka tas ir viegli, bet es negribētu mainīt sadalīt, jo, nu, jo... Tas ir tiešām, tas ir vesels. Jo vienā mirklī pateikt, ka tagad... Kaut arī es atrodos šajā dīvānā, es atrodos šobrīd ar... Darbā. Jā, es neesmu vēl atnākas no darba. Es ar citu vēl neesmu atnākas no darba. Ā, tu tā arī pasaka. Jā, es tā arī pasaku. Bet nu, man nācās sākumā, bija īpaši grūti, jo neviens šito te nesaprata. Visi mainieki tomēr domā, ka tu esi mājās, un tad viņi vai nu rausta duris, vai vienkārši kaut ko tev tur vēl kaut ko, kāpēc tu to neizdarīji. Es saku, kā? Vai kur ir, es, jā, kur ir kur viss ir tas un tas, ja es kādā sakarā, es esmu darbā. Nu, tad es izcīnīju, nu, tur bija tādas cīņas. Tur bija tā, ka līdz, nu, tā, ka reizēm, zini, jāparaud. Jā, es dusmāju, ka nesaprotu, jā, bet, nu, jo viss tas jau ir izcīnīts. Tagad atliek tikai man, kā es organizēju sevi tajā dienā. Bet es neteikšu, ka tas ir viegli. Galīgi nē, jo, redzi, es jau esmu... apaudzējusi sevi ar to, kas man patīk, lai es labi, lai man mājās būtu tā kā, nu, tā kā man gribās, ja, un kā, nu, zināms, man ir 4 kaķi.
un divi suņi. Skaisti kaķi. Jā, man ļoti skaisti kaķi un divi suņi. No, tagad jau divi suņi. Es jau gan tāpat kā tu esmu vairāk suņu cilvēks. Bet... Es tiešām esmu suņu cilvēks. Tie kaķi bija kaut kāds 40 gadnieks krīze. Rezultāts. Jā, jā, tas ar citiem varbūt cits nopērk kaut kādas īpašas mašīnas. Nodarbojas ar kaut ko savādāk. Jā, jā, man kaķi, kaut kādā dzīvē man nebija bijuši kaķi. Bet man arī citu kaķu nebūtu. Ja kas, tad tas ir tikai tā, kā tas ir. Un, suņi ir mani. Nu, lūk, no kuriem tas viens suns ir jau 3 gadus ar laustu mugurkaulu nestaigājoši. Un līdz ar to praktiski saproti, tagad ir tā, ka es mazliet aizēju atpakaļ tādā jauno māmiņu nu, ritmiņā. Ja? Nav tā, ka es būtu tagad tik brīva, teiksim, tajā savā dienā, ja, kad tu iedomājies, ka es tagad izvingrojos, ja, tur padzeru savu spirulīnu, un tad es sēžos pie datoru, un tad es filmēju, un vēl kaut ko. Nu, nē, nu, man tā diena ir diezgan tāda, ja, nu, stāties priekšā, es nezinu, vai par to vispār vajag tagad stāstīt visiem un runāt, ja, uz to suņu kopšanu, jo viņš ir tā kā masas bērns, ja, un piedomā, viņš ir vecs suns. Nu, un tad, protams, es vēl, nu, labi, tie kaķi nevienam dzīvē netraucē, tie dzīvo savu dzīvi, jā. Tie pat grib, lai viņus netraucē. Jā, jā, viņi pilnīgi spējīgi pastāvēt atsevišķi. Nu, un tad ir, protams, tās ievietas tā obligātā sadaļa, jā, tur tā veļa un vēl kaut kas, vēl kaut kas, un tad vēl tev jābūt ir radošai, jāfilmē, jādabūt, vēl arī tev ir jāvingro, tāpēc, ka tu nevari un tā tālāk. Nu, tu zini, ir izaicinoši. Ir izaicinoši. Kā tev ir ar pašdisciplīnu, jo pie manis man ir ļoti slikti ar pašdisciplīnu. pie manis viesojās Unu Ulma, un viņa atzina, ka viņai pat savā ziņā maratoni un tieši tuvojās labbūtības maratons, tā kā viņa bija pie manis, un viņa teica, ka tas viņai palīdz arī savākties, jo tajā mirklī, ka tu no rīta saproti, ka tev nav jāceļās un jāiet uz darbu, tad tu piespied sevi pieslēgties un saproti, ka būs tā auditorija, tās sievietes, kuras būs atnākušas un gribēs kopā vingrot un staipīties. Jā, jā, es jau katru grupu, pat ne, gan labbūtības maratons, gan arī kaut vai tās pašmasāžas grupas un nodarbības, kuras es vadu, es katru reizi priecājos par to, ka tas mani piespiež darīt arī pašai. Ja, nu tā, jo pēc rakstura, nu, es neesmu tāda sportiste audzināta uz disciplīnu, vispār neesmu tāda. Tā kā man katru reizi, jebkurš projekts man iepriecina, jo es zinu, ka es pati arī uzreiz sev darīšu. Un tas labbūtības maratons vēl jau vairāk, jo tā kā man vēl jāvada tie agrie rīti, kuras tā es stiepšanās nodarbības un limfātisko vingrošanu, es esmu laimīga tajā periodā, jo es vienkārši ceļos, man nav variantu, ja. Nu, es neesmu pašdisciplināta, varbūt es reizēm tā izskatos cilvēkiem, bet nē, es tādu diezgan tādu. Tā ir, jā, ja man būtu kāda problēma jānosaka, man nav pašdisciplinātas. varbūt, ka tā arī nav lielākā pasaulē problēma, un tomēr, ja tev ir gan spēja pateikt nē, gan tevī nav šis mūsdien tik ļoti izteiktais sindroms, ka es kaut ko varētu nokavēt, tad man šķiet... Sadzīvot ar pašdisciplīnu nemaz varētu nebūt tik grūti. Pašdisciplīnas trūkumi. Nu jā, tas jau droši vien arī ir iemesls tam, kāpēc es arī varētu teikt tā, ka, nu, es varu pateikt, nē, es neskrienu galvu sienā, es nekad neko, man nav interesi sev neko pierādīt, vai arī kādam citam kaut ko tur pierādīt. Nu, jā, ir tāds azartisks tādas lietas. Nu, man nav tāds, jā, es tā. Daru to, kas man interesē, līdz brīdī, kamēr man tas interesē, tā ka man tas vairs nepatīk un neinteresē, es darīšu kaut ko citu. Bet tu redzi, ilgtermiņā, nu jau ilgtermiņš gan ir pagājis, bet tu redzi, ka tu turpināsi un būsi šajā un turpināsi arī Instagramā apgaismot sekotājus. Jā. Tas ir tas, kas šobrīd tev profesionāli piepilda. Jā, man vajadzētu uzrakstīt vēl pāris grāmatas. Es tieši gribēju teikt, tu noteikti var arī drukātā versijā pārlaist. Jā, un protams, un es varētu arī aiziet uz startautisko tirgu, tā grāmatā vēl nezinu, ko tur. Oi, liels tev paldies par šo sarunu. Man droši vien ir jāsaka visu tavu 19,000 sakotāju vārdā. Paldies, ka tu dalies ar savām zināšanām publiski. Paldies, ka tu to dari. Arī dzen bez maksas, protams, ir intensīvie kursi, pie kuriem ir iespējams, kuros ir iespējams pieteikties un ņemt dalību un tad uzzināt, kādai ir jābūt secībai un kā to ir jādara noteikti pareizi un kas būs atbilstošāks konkrēti tev. Paldies, ka tu veido šo saturu, stīts, ka ļoti daudzā
lietām. Tas ir ļoti, ļoti noderīgi. Un ir, protams, vairākas lietas, kuras es paņemšu no šīs sarunas, bet man šķiet, tā viena no būtiskākajām ir neaizmirst to laiku sev. Jo, kā tu teici, tas nav tikai par to, kā mēs izskatamies, bet tas ir arī dzen par to, kā mēs jūtamies. Un rezultātā iespējams par to, kādās attiecībās mēs dzīvojam, kādā profesionālajā vidē mēs dzīvojam. Ja mēs vēltam iespējams šo ļoti dārgo laiku sev, kur, protams, tiklīdz tu aizslēdz vansistabs durvis, it īpaši jaunajām mamām vainas apziņa uzreiz ieslēdzās kā tāds elektrības slēdzis. Jā. Bet jā, paldies tev par šo vērtīgu atgādinājumu, paldies par šo sarunu un savukārt no tiešniecības centra Spice, kurā arī mēs šodien skaisti šeit atrodamies, tev gribēju pasniegt paldies, šo ziedus. Man ir arī dažādas skaistas, sievišķīgas dāvanas tev, ar kurām tu noteikti ar visām zinās, ko iesākt. Paldies, no Spices Madaras šāda dāvana un Loksikāna arī dāvana. Paldies, liels, paldies. Un savukārt no epizodes atbalstītājiem, no Magna B6, nu tad tas stress neiedzaksies. Pavisam, tad jau neizdzēsīsim viņu pavisam. Pat, ja būs potenciāls Jā. Stresam, neparādīsies. Un no kopiešās kosmētikas zīmola Dr. Hauša. Ak, Dievs, kā es esmu apdāvināta! Paldies, tā liels! Tā paldies par šo sarunu. Paldies, ka tu apgaismoji mani, jo šī bija tēma noteikti, kurā es nebiju līdz šim iedzeļinājusies. Bet pateicoties tam, ka man bija jāgatavojās šai sarunai, es vismaz centos ar savām netik profesionālajām zināšanām medicīnā, fizioterapijā, dermatoloģijā un tā tālāk, bet vismaz pasmelt to putiņu un saprast, kas tad ir šīs pašmasāžas galvenie ieguvumi. Un... Nu, es ceru. Paldies, paldies tev!